sveicināt jūs mājās. Esam sagaidījuši jau piekdienu un plānojam sestdienu svētdienu, bet vēl jaunumu no Ventspils šai nedēļai un studijā Gonda Pūrniece. Latvijas pārtikas veterinārais dienests izplatīs informāciju, ka šonedēļ putnu gripa sasniegusi arī Ventspils pilsētu. Tā ir augsta patogēna forma, kas nozīmē, ka tā ir ļoti lipīga gripa, un ar šo gripu var saslimt kā mājas putni, tā cilvēki. Saslimšanas gadījumā ir visas gripai raksturīgās pazīmes – apsārtušas acis, drūdzes, augsta temperatūra, iespējams klepus. Tāpēc infektologi aicina netuvoties acīm redzam slimiem putniem, neņemt tos rokās un nepieskarties putnu līķiem. Savukārt putnu kopja aicināti norobežot mājputnus un lietot kā cimdus, tā respiratorus. Pārtikas un veterinārais dienests saņēmis laboratorisko izmeklējumu rezultātus, kas apstiprina putnu gripu mirušiem putniem tuvu turistu iecienītām vietām. Putnu gripa šonedēļ konstatēta sudrabkājām Ventspilī uz pastaigu iecienītā Dienvidmola, arī Liepājas pilsētas ezerā atrasts slimi ķīri un arī Kaltenes putnu taku jau skāruši šī slimība. Pirmo reizi Latvijā ir, teiksim tā, nu, tik nopietni un tik plaši, kā tas ir patreiz aptverts, jo, nu, jau var teikt tā, ka ir gandrīz visa Latvijas kārta, arī mūsu beidzamais Kurzemes bastions ir kritis. Infektologi brīdina, ka Latvijā plosās augsti patogēns gripas tips, kas ir bīstams arī cilvēkiem, tāpēc ne tikai putnukopji, bet jebkurš Latvijas iedzīvotājs šobrīd aicināts sevi pasargāt. Netuvoties mirušiem putniem, neņemt rokās acīm redzami slimus un novājinātus putnus un nemēģināt tos nogādāt mājās vai vetklīnikās. Mēs neesam saskārušies iepriekš ar šo gripas veidu, tāpēc arī imunitāte nav mums uz tieši uz tādiem gripas veidiem, un viņa varētu izplatīties. Un, ja gadījumā ir bijis kontakts, tad vajadzētu novērot savu veselību 10 dienas un, protams, arī griezties pie ģimenes ārsta. Dabas pastaigu cienītājiem ir jāzina, ka slimība konstatēta arī pilsētās, tāpēc par mirušiem eksemplāriem jābrīdina komunālie dienesti vai pašvaldības policijas dežūrdienesti. Ir jāinformē bērni un tūristi no ārvalstīm. Bērni iet peldēties, ierauga varbūt tās kādu putniņu, kas tur sagurs, tur kāpās varbūt tās, jā, vai baigi drošais, tādiem nevajadzētu tuvoties. Ventspils pusē ir saslimušas sudrabkājas, tikpat labi var būt zos, tikpat labi var būt gulbis, tikpat labi var būt tās jūras krauklis, nu tā tālāk. Līdz šim Latvijā bija sastopami putnu gripas veidi, kas nav bīstami cilvēkiem, bet prasīja papildus kontroli putnukopiem. Šobrīd zināms, ka neviens putnu audzētājs un eksportētājs ar augsti patogēno putnu gripu nav saskāries, bet ja gadījumā vīruss nonāk putnu audzētavā, ir jālikvidē visi putni. Mājputnu audzētājiem šobrīd nav liekts turēt vistas vai zosis atklātos aplokos, bet ēdināšana un dzirdināšana gan stingri jākontrolē, jālieto cimdi un respiratori. Putnu gripa ir bīstamāka cilvēkiem un norit smagāk par sezonālo gripu. Tas ir atkarīgs no tā, cik ilgi un cik tūs kontakts ir ar putniem un vai bija ievēroti kādi drošības pasākumi. Slimos un mirušos savvaļas putnus savākt ir katras pašvaldības atbildība. Diemžēl mājā slimība konstatēta arī mirušai Lapsai Daugavpilī, kas uzturējusies tuvu putnu ligzdošanas vietām. Tāpēc dabas takās jāpieskata arī mājdzīvnieki. Īpaši uzmanīgiem jābūt Madonā, Saldū, Liepājā, Ventspilī, Talsos, Rojā, Pļaviņās, Daugavpilī, Jēkabpilī, Krāslavā un citviet. Arī peldvietās, kur uzturas slimi ūdens putni, cilvēkiem iespējas saslimt ar putnu gripu palielinās, brīdina infektologi. Ceturtajā augustā jau 24. reizi notiks Ventspils pašvaldības lielās balvas un balvu pasniegšana tiem pilsētniekiem, kuri ar savu darbu nopelnījuši Ventspilnieku pateicību. Ik gadus īpaši komisija izvērtē un izvēlas šo balvu cienīgas personas, bet piedāvāt kandidātus izvirzīšanai var jebkurš iedzīvotājs. Lielo balvu pasniedz par izciliem un nozīmīgiem sasniegumiem, kas nesuši Ventspils vārdu valstī un pasaulē, vai par īpašiem nopelniem saimnieciskajā, kultūras un sabiedriskajā darbībā vai citās pilsētā nozīmīgās jomās. Balvu pasniedz par augstu profesionālu godprātīgu darbu kādā atsevišķā nozarē, uzņēmējdarbībā, pilsētas vides un vizuālā tēla veidošanā vai citās jomās. Balvai var tikt izvirzīti ne tikai konkrēti cilvēki, bet arī kolektīvi. Ventspils pilsētas doma aicina pilsētniekus pieteikt kandidātus balvas saņemšanai. Protams, ka mēs paši nevaram izvēlēties un mēs izskatām tikai tos kandidātus, ko ir iesūtījuši Ventspils iedzīvotāji, tā kā man tiešām lūgums būtu ļoti aktīvi. Es esmu pārliecināts, ka katrā iestādē, katrā uzņēmumā, katrā darba kolektīvā ir tik tiešām tādi cilvēki, kas ir pelnījuši šādu apbalvojumu, kā vienmēr mēs piešķirsim 7 balvas un vienu lielo balvu par izciliem sasniegumiem.
Kandidāts var pieteikt elektroniski vai aizpildot anketu un to iemetot speciālajās aptaujas urnās, bibliotēkās, poliklīnikā, tirgus laukumā, autoostā, tirdzniecības namā Tobago un visos Citro veikalos, kā arī domas paskastēs. 10. jūnijā Ventspilī tiks atklāta Baltijā lielākā rodaļu trasa. 1. jūnijā tā nodota eksploatācijā, tāpēc arī Kurzemes televīzija devās turp. Ventspils rodaļu trases kopējais garums ir 800 metri, no kuriem pats trases nobrauciens ir 580 metru, bet pacēlāja garums 220 metru. Augstākais punkts atrodas nobraucienā ap 25 metru no zemes. Mums vajadzēja risināt šo turisma sezonalitāti. Kā mēs zinām, mums ir vasaras piedzīvojuma parks, bet nu, viņš tad sezona beidzās un viņš beidz strādāt, un tad mēs gaidām ziemu, kad ir slēpošana atkal, kad jā, ir laika apstākļi vai nav, un tas dažādi mēdz būt, ja tas sals arī nav tik patstāvīgs, tas, kas ir galvenais mums, lai mēs varētu strādāt. Un ir šī sezonalitāte, rudens un pavasars, kad nekā nav, bet šī trasa ir tāda ar savu specifiku, kad viņā var braukt gan vasarā, gan ziemā. Lietus laikā kamans būs aprīkots ar aizsegiem un kamanu maksimālais ātrums spēj sasniegt līdz pat 40 km stundā, kas nozīmē elpu aizraujošu nobraucienu. Kamanām ir gan manuālā, gan elektroniskā bremzēšanas sistēma, kas nodrošinās pašu bremzēšanu gadījumā, ja pārsniegts drošs braukšanas ātrums. Šajās kamanās varēs braukt viens vai divi apmeklētāji vienlaicīgi. Fonā redzam pašu trasi, kura kopējais garums ir 800 metri. Tātad šī sarkanā skaistā ēka, tā ir servisa ēka. Tātad to arī kases māja. Tātad visa plūsma, kas nāks, pirmkārt kasē iegādāsies biļeti. Un tālāk jau šeit zem šīs ēkas, mēs tā ir tā saucamā iekāpšanas starta zona. Pēc starta ir pacelšanās taisnā līnijā līdz augšai. Un tad jau sākās vairāk kārtēji 360 grādu virāža, arī jau tālāk čūskveida nobrauciena līdz lejai. Pirms gada 1. jūlijā būvuzņēmējs Spils Būve uzsāk būvniecības darbus, bet finansējuma ieguvē liela nozīme bija arī pandēmijas laika atbalsta finansējumam. Covid nebija nekas patīkams, bet šajā gadījumā tas bija nostrādāja mums kā iespēja, jo bija šī atbalsta programma. Tieši, lai mazinātu Covid sekas, radītos zaudējumus un arī turisma infrastruktūrai, kur nu, ciet visvairāk, tajā mēs to labi zinām tajā laikā. Un bija šī atbalsta programma, kurai pieteicās pašvaldība un dabūja līdzfinansējumu. Un tādā veidā bija iespēja uzbūvēt šo rodeļu trasi. Par kādu naudu summu mēs runājam? 2 miljoniem aptuveni. Projektam piesaistīti tika ļoti pieredzējuši partneri. Vācijas uzņēmums ir izgatavojis rodaļu trases Amerikā, Ķīnā, apvienotajos Arābu Emirātos un lielākajās Eiropas valstīs. Lai objektu apsaimniekotu kvalitatīvi, tika izsludināts atklāts nomas konkurss, kuris solē uzvarēja Ventspils olimpiskais centrs. Rodaļu trases atklāšana plānota šogad 10. jūnijā. Startautiskā tenisa federācija sadarbībā ar Tenis Europe regulāri dažādās pasaules valstīs arī Latvijā organizē tenisa sacensības. Tādi turnīri notiek daudzus gadus dažādās pilsētās, kā Rīgā, Liepājā, Jūrmalā un Ventspilī. 7. reizi tenisisti ieradās Ventspilī, kur notiks sacensības 12 līdz 18 gadus veciem sportistiem. Tādi turnīri katru nedēļu notiek nu kādās 7-8 pasaules valstīs, un tie spēlētāji paši izvēlās, vai no tuvāko valsti, vai tur, kur viņa līmenim atbilstošs turnīrs ir. Tā kā tāda turnīra notiek visu cauri gadu visā pasaulē. Tenisā ir reitinga punktu sistēma, un jo tu augst vairāk uzvaru turnīros, jo tu savāc vairāk reitinga punktus. Attiecīgi, tu vari tikt klāt labākiem turnīriem. Ja tu esi starp labākajiem junioros, tad tev ir viens solis, un tu jau vari tikt pie profesionāļiem spēlēt. Tad tas, nu, tā tas notiek ne tikai bērnu un jauniešu līmeni, bet arī profesionāļu līmenī, tad, jo tev ir vairāk reitinga punkti, jo tu tiec pie naudīgākiem, bagātākiem turnīriem, jo tu vari tālāk izsisties pasaulē. Turnīrā piedalījās apmēram 80 tenisisti no 15 valstīm. Pati aizraujošākā un ilgstošākā bija pāri fināla spēle, kurā tenisists no Latvijas Arķoms Afanasjevs kopā ar Lietuvas sportistu Jūliusu Augunasu uzvarēja pāri no Latvijas Ričardu Špaku un Stefanu Audriņu. Manuprāt, šī turnīrs ir diezgan stiprs, ļoti daudz labi spēlētāji no ārzemēm. Arī mums latvieši ļoti labi spēlē šogad. Un es tā domāju, ka tieši mēs ar Ričardu izgājām finālā,
ka nu arī varam redzēt, ka otrajā kortē iet fināls, arī tur spēlē divi latvieši. Un tāpēc ir liels prieks, ka mūsējā spēle ļoti labi. Arī fizioterapeits teika, ka ļoti labs, man te ļoti palīdzēja. Jā, paldies viņai. Ļoti liels paldies savādāk, kas nevarētu izdzīvot šajā turnīrā. Jā. Pagājušajā nedēļas sacensībās tur varbūt neatsepījos pēc spēles un samocīja. Nu, tā bieža trauma ir, bet jā. Sakiet, lūdzu, kā jūs tiekat galā ar stresu? Mēs jau spēlējam ļoti daudz gadus, man liekas, ka no 4 gadiem. Kad tu izeji uz korta, tur jau vispār citas emocijas. Tu spēlē vispār nedomā par īpašu stresu. Tu tā kā spēlē, ja zaudēji punktu, nu, tad nekas. Nu, ja uzvarēji, tad ļoti labi. Tu bļauj uz visiem korti, kas tu esi malec un tā tālāk. Un kā tev? Nu, pagājuši gadu šeit tieši es sāku savu starptautisko karjeru. Un teikt, ka ar laiku tu pierodi pie tā stresa, un tagad, piemēram, šitā pie 5-1 diezgan bišķi trīcēja rokas. Pāru kategorijā starp meitenēm uzvarēja Igaunijas sportistes Anna Marija Tortupa un Lisete Aljas. Individuālajā spēlē visas sāncenses uzvarēja un pirmo vietu ieguva Latvijas tenisiste Marija Markina, kura finālā apspēlēja Somijas pārstāvi Darjubi Baņinu. Starp jauniešiem labākais bija Somas Oskars Paldanius. Tieši šobrīd Ventspils lielajā laukumā notiek apbalvošanas ceremonija. Ventspils pašvaldība vēlas pateikties diviem hokejistiem, kas sasniegušus augstus rezultātus pasaules hokeja čempionātā. Protams, ka šobrīd viņi spēlē ārvalstu ļoti augsta līmeņa klubos un no nākamās sezonas arī ne tikai Arturs Šilovs, kas ir Vancouveras Canucks spēlētājs, arī Uvis Balinskis, ir parakstījis līgumu ļoti augsta līmeņa NHL klubu, Floridas Panthers, tā kā abi šie sportisti, ja, divi no mūsu izlases varoņiem, kas šo vēsturisko panākumu bronzas medaļas izcīnīja, un kam ir Ventspils saknes, ja, viņi ir savu karjeru, faktiski savā karjeras gaitā, sasnieguši, var teikt, visaugstāko punktu, ja tā ir spēcīgākā pasaules līga. Bet tagad gan es došos uz Ventspils lielo laukumu, kur līdz pat 8 turpinām suminēt bronzas medaļas ieguvējis pasaules čempionātā hokejā. Tie ir puiši, kas savu karjeru uz ledus aizsākuši tieši Ventspilī. Uzņēmums Ventspils Reiss informē, ka no 1. jūnija tiek atjaunots vasaras sezonas maršruts numur 20 – Celtnieku iela mols. Pilsētas viesi un ventspilnieki varēs aizbraukt līdz pat Pludmalei. Autobusu kustības grafiks un kustības ceļš maršrutā numur 20 netiek mainīts un paliek tāds pats kā iepriekšējās sezonās. Šis maršruts kursēs katru dienu līdz 31. augustam.